Tad šo ierakstīt. Tā, man prieks, jā, kā es minēju, redzēt tik lielā plašā lokā. Vēl gan skatos, ka cilvēki nāk iekšā, bet tas nekas. Tātad, jā. Bet šodien mēs parunāsim vairāk par to, kā papildinātā realitāte uzlabo mācīšanās procesu. Esam ieaicinājuši arī ekspertus no Grētas, vai atvainojos, no Kipras, kuri tieši strādā ar paplašināto realitāti. Tad no sākuma es nedaudz pastāstīšu par to vairāk, un pēc tam jau būs vairāk dažādi pētījumi, kuriem pastāstīs, un arī praktiskās demonstrācijas un piemēru no dzīves. Tad, ja mēs skatāmies no tādas uzsvērs veidot, kāpēc šāda tipa tehnoloģijas ir vajadzīgas, ir tā, ka vidē mēs atceramies 30% no dzirdētā, 20% no redzētā un 90% no piedzīvotā. Lielākā, labākā informācijas uzsver tomēr ir šī te piedzīvotās lietas un gan dažādas ierīces, kas ir papildinātā, paplašinātā un virtuālā realitāte ļauj skolniekiem un arī mums to gan dzirdēt, gan redzēt, gan iedarbojoties šādā veidā, stimulējot dažāda veida mācīšanās procesus, to papildinot kopā ar teoriju. Ļoti svarīgi arī saprast, ka šīs ierīces nekad neaizstāja tradicionālos īsti visus pilnībā tradicionālās mācīšanās līdzekļi, tie ir kā papildinājums nodarbību vadībai, kas palīdz to padarīt vieglāk uzsveram bieži vien. Ja mēs skatāmies no tādiem ieguvumiem, tad mācīšanās šāda tipa tehnoloģija lietošana klasē palīdz mācīties caur pieredzi. Tā palīdz arī tā kā izveidot tiltu starp teoriju un praksi, jo tajā brīdī, piemēram, skolnieki var ķīmijā spēlēties ar molekulām, paskatīties, kā dažādi ķīmiskās vielas savā starpā sadarbojas, skatīties atomus, pētīt cilvēku uzbūvi, jaukt ārā cilvēku ķermeni, lai izprastu bioloģiju, un tad darīt ļoti realistiskā veidā. Un to arī ļoti daudzās vietās pasaulē šobrīd ne tikai skolnieki mācās ar virtuālajām realitāti un paplašināto realitāti, bet arī to izmanto dažādas militārās iestādes, ārstniecības iestādes, apmācot cilvēkus dažādām profesijām, jo šī te pieredze, ko mēs iegūstam šajā vidē, gan caur papildināto, gan caur virtuālo realitāti, tomēr mūsu smadzenēs kā diezgan īsta. Tā arī ir vieta, kur var eksperimentēt drošā veidā. Tā palīdz sarežģīt jēdzienus, materiālus un vielas saprast vieglākā veidā, jo mēs to varam vizualizēt, mēs to varam izjaukt, mēs to varam apskatīt. Tāpat arī skolnieki to uzsver nedaudz vairāk kā ar spēles elementiem, kas palīdz nodrošināt viņu miedarbību, tajā pašā laikā turpinot apgūt mācību vielu. Un tā ir iespēja arī personalizēt mācīšanos, jo šeit lielākoties visi digitālajie rīki ir radīti tā, lai skolnieks varētu pielāgot mācīšanās tempu sev nepieciešamiem veidam. Tālāk gan par to vairāk pastāstīs arī par pētījumiem, kas šo te apliecina un kuros tas ir vairāk un mazāk atklājies Vladimirs. Bet es gribēju tā ieskicēt pašu tādu varbūt sākumu. Tad arī ir vairāk veidi, tad ir virtuāla realitāte, kur mēs ieejam pasaulē, ir papildinātā realitāte, kurā mēs skatāmies ar kādu ierīci, un tad trešais veids ir tāds, ka mēs skatāmies ar ierīci, bet tā pasaule iznāk ārā uz ekrāna. Un šajā gadījumā var redzēt, ka bērns skatās ekrānā, kurā ir brillēm, bet īstenībā tas ekrāns jau iznāk ārā kā realitāte, kā 3D, jau papildinātajā veidā. Pēc tam būs iespējams arī nosūtīšana, var arī pieteikties uz demonstrācijām, un šīs tehnoloģijas izcēt savā skolā. Mēs jau pagājuši gadu esam bijuši vairāk nekā 30 demonstrācijās, gan novedot stundas, gan arī parādot skolotājiem un dodot iespēju šīm tehnoloģijām iedarboties, jo viens, protams, ir to klausīties un lasīt, un otrs ir tiešām paņemt šos rīkus, iztestēt klasē, iztestēt pašiem. Un tādu iespēju mēs arī piedāvājam. Jā, un tad, es domāju, pārēsim pie interesantākās daļas. Abi runātāji runās angliski, bet es tulkošu šos tekstus, lai visiem būtu saprotams. Un tad, kā es minēju, tad Vladimirs no jums arī pastāstīs par dažādiem pētījumiem saistībā ar rīku lietošanu, kā vispār šī tehnoloģija darbojās, arī dažādas materiālus un resursus, kas ir pieejami, un kā tu izmantot dažādās mācību priekšmetās, nedaudz arī par pašu ilometriju produktu,
Un tad arī mēs parādīsim, kā tas darbojās realitātē, praksē. Pāvils parādīs to pēc tam. Pavelski, Vladimir? Yes. So basically I did a little introduction, and if you are ready, you can start. Let me share my screen and share the presentation. Just a second. Yes. Just a second. Es prezentāciju arī šobrīd viņi ir angļu valodā, bet mēs viņus pēc pasākuma izsūtīsim iztulkot latviešu valodā, ja kādam ir pēc tam interesi apsīties lengus vai padziļinātāk viņu izlasīt. Okay, can you please confirm that you can see the presentation? Yes. Okay. Thank you very much for the introduction. So if I can start, first of all, to short introduction from myself and from Pavel. So today on our call, we will present the materials and some live demonstration of our product, Illumetry. So I'm glad to see that such a big audience and such interest for new technologies in education. So we are anti-latency company. We are based in Cyprus. Yeah, maybe I will then translate it already. Yes, please. Yeah, sure. Jā, Vladimirs teica, tas, ka viņam ir pirmkārt liels prieks redzēt tik daudz interesantus un cilvēkus, tad viņš iepazīstina nedaudz ar sevi. Šodien viņš pastāstīs vairāk par materiāliem, un tad viņa kolēģis parādīs tiešām to pašu darbības procesu. Okay. So for today presentation, we have agenda to have some short presentation regarding the technology, some example of applications, XR application, which could be used in education for approximately 20-25 minutes. And then we also have the second part of the demo, with also approximately 20-25 minutes of the demonstration and with some explanation of how technology actually works and some particular example of applications which might be used for the education on Illumetry. Jā, tad mēs stāstīja par to, ka apmēram 20 minūtes būs īsta prezentācija par tehnoloģijām un šo risinājumu vispār. Jau iepriekš, ko es arī jums minēju par pētījumiem un dažādiem rīkiem, kā var pielāgot. Un otrā daļa arī būs apmēram 20 minūtes, kur tad būs praktiskā demonstrācija, vēl padziļinātu izstrādāt, kā tieši šis te viss strādā, kā šis iekļaujās, kā šo te iekļaut mācību procesā. Okay, and just before starting some particular the presentation, I would like just to say a few words about some short purpose of the webinar and the purpose of the presentation. So during the presentation, we would like to briefly introduce you XR technologies in STEM education. And we are anti-latency company that produce the proprietary innovative XR technologies under the Illumetry brand. Jā, tad sākumā viņi pastāstīs vairāk par tehnoloģiju un tad arī par to tehnoloģisko daļu, un pēc tam iepazīstinās vairāk ar Illumetriju pašu kā tādu. Okay, and on today's calls, we are happy to share some with you some useful information with some combination of technology developed by our team and applications from our partners and some applications which also developed by our team. And I think we can start with the presentation. Okay. Jā, tad viņi parādīs viņu izstrādāto risinājumu, kā arī risinājums no viņu partneriem, ko viņi kopā ir izstrādājuši no trešajām pusēm, lai būtu visaptvarošāk. Okay. As I mentioned, so just a brief introduction about the Illumetry brand. And as I mentioned, so we are an anti-latency company. We are based in Cyprus. Here also based on our R&D team. We also have a small office in Dubai and some production facilities in China. We are starting back to 2016 with anti-latency products, which is virtual reality and augmented reality tracking system. And back to 2022, we introduced Illumetry IO motion products 3D solution. So, which also used some developments and tracking system which developed by anti-latency tracking. Jā, tad nedaudz par Illumetriju.
Viņi tika dibināti 2002. gadā. Viņa galvenais ofis ir Kiprā, bet ir arī nedaudz citās viesās pazušana ir Āzijā. Un 2022. gadā viņi paziņoja par motion parallax 3D ekrānu, kas ir tieši domāts izglītībai, un tas arī tas, ko mēs šodien vairāk apskatīsim. So we already have quite, I would say, extensive experience in terms of the geography of selling our products. We have more than 600 customers in almost 60 countries. And we shipped already more than 10,000 anti-latency tracking system. And we are growing in terms of the geography of our Illumetry solution, we have some end customers and signing some different type of the partnership agreement. Ja, tad viņiem ir diezgan liela pieredze visā pasaulē. Viņi darboja brenda, viņi ir izsūtījuši vairāk nekā 10,000 vienības dažādām pasaules vietām. Šī ir izsakošanas tehnoloģija, kas tiek izmantota arī paplašinātās realitātes risinājumā. Šobrīd viņi aktīvi strādā, lai paplašinātu izglītības šo te monitoru lietošanu visā pasaulē un sadarboties ar dažādiem partneriem. And I would like to start a little bit more, provide a little bit more information regarding the why and how XR technologies helps with this with student and pupils engagement, how is XR technologies is actually using, and what is actually XR technologies. So. Jā, tagad viņš pastāstīs vairāk par to, kā XR tehnoloģijas palīdz iesaistīt cilvēkus, palīdz noturēt studentus, palīdz noturēt viņiem informācijas uztveri un kā vispār šī tehnoloģija strādā. Okay, maybe it's worth to mention. So under XR technology, we actually understanding the different type of the new technologies like the virtual reality, augmented reality, and actually XR, it's extended reality. So different type of the combination of technologies like the augmented reality and virtual reality. Jā, tad sākumā, lai izprastu, ir dažādi tipi šīs tehnoloģijas. Viens ir virtuālā realitāte, kā es minēju, tas ir tas, kad mēs ieejam kādā citā pasaulē. Tad ir papildinātā realitāte, kas ir būtībā skatoties caur, piemēram, ierīci, skatoties mēs redzam papildus lietas ar kameru, kas atrodas vidē, bet viņas redzams ieredzes, un tad ir paplašinātā realitāte, kas ir būtībā jau nāk ārā no ekrāna un ir nākamais jau līmenis, apvienojot elementus gan no virtuālās, gan no papildinātās. And it's important to mention that different type of such technologies already say available, and already some of the education institutions already using the XR technologies in the learning process, and XR technologies have really huge potential to improve students' engagement of different type of the complex concepts and learning process. Jā, ir ļoti svarīgi pieminēt, ka šāda tipa tehnoloģijas jau tiek ļoti plaši izmantotas jau kādu laiku visā pasaulē, līdz ar to jau ir redzami arī rezultāti no šo tehnoloģiju lietošanas un ieguvumi no tiem. Here on the slides also you can find some useful information regarding the different studies which somehow prove that the studies somehow proves the process that if the different educational institutions using the XR technologies in their learning process, so it's a much more high retention for the pupils who is learning some subjects based on the XR technologies. Jā, tad šajā slaidā var redzēt dažādus pētījumus, kur veikušas vairākas organizācijas pētot gan virtuālās, gan papildinātas, gan paplašinātās realitātes ietekmi uz mācību procesu. Pēc tam jūs varēsiet kārtījāk iepazīties ar šīm pētījumiem, bet visi šie pētījumi parāda to, ka šo tehnoloģiju pielietošana palīdz gan mācīties, gan iesaistīt cilvēkus, gan arī labāk atcerēties šīs zināšanas, kas tiek iegūtas, salīdzinot ar tradicionālajām metodēm tieši. Visi šie pētījumi veikti izmantojot kādu no šiem rīkiem pret tradicionālajām mācīšanās metodām.
Okay, so maybe, after the presentation, you can, see some links and learn a little bit more details regarding some particular, studies. But it's, I think, important to mention that some of the research found that the students who learned using the augmented reality had approximately 20% higher retention rates than students who learned using the traditional methods. Jā, viņš īpaši izcēla pēdējo pētījumu, kurā var redzēt, ka tie, kas izmantoja papildināto realitāti, saglabāja par 20% augstāku informācijas noturēšanos nekā studenti, kuri lietoja tradicionālas metodas, nozīmē, to pārsvarā pēta vairākas reizes pārbaudot kontroldarbos vai rezultātus. Okay, and today next slides will be more applicable for our particular solution, which called telemetry. So we'll go through some example of explanation of the technology and some example of applications. And here I would like to start with just simple, I would say, demonstration how the objects on telemetry is almost indistinguishable from the real objects, but we'll see it on the real demo. Jā, tālāk tad vairāk pastāstīt par konkrētu arī produktu, izējot ar pazīmē, mācoties. Un tad šeit viņš gribēja parādīt to, kā tieši šis rīks izskatās un cik ļoti viņš ir reāls dzīvē, jo viena no šīm grozītēm ir īstenots. Okay. Just a short explanation. We will not go deeper into some technical details, but I would like just shortly mention and explain what is actually the motion parallax 3D technology and what is the motion parallax 3D display and how it works. I will just, because this is more complex, I will translate in smaller pieces. Tad tagad viņš vēl nedaudz pastāstīja par to, kas tas vispār ir, kā tas darbojās un no tehniskā viedokļa parādīt, kā tas realitātē strādā. So the principle of the motion parallax 3D is actually creates an illusion of volumetric objects that appears three-dimensional from any angles. Yeah. So again, we will see it on a demo. Jā, tātad tas princips, kā tas strādā, viņš rada telpiskas tā kā hologramma tipa objektus, kas parādās 3D dimensijās no jebkura skatu punkta, kuru jūs skatīsieties. And the projections of the virtual objects actually calculated in a way that the users see the image which completely matches the real and is based on the user precise location in real space. For this one, we are using our anti-latency tracking system. Jā, tātad projekcijas ir seko līdzi, ir veidotas tā, lai viņas sekotu, pilnībā atbilstu attēlam, ko cilvēks redz. Un viņas arī uzsver cilvēku atrašanās vietu, tostarp arī acu atrašanās vietu. Tāpēc iepriekš minēts arī šīs izsekošanas sistēmas, jo ar to palīdzību tiek izsekots, kurā vietā atrodas cilvēks un cilvēka acis, lai šīs te attēls pielāgotos tam. Līdz ar to jums ir tāds sajūta, ka jūs tiešām skatāties, kā tas būtu realitāte. Okay. Here I would like to explain in a little bit more details how what is the benefits of using the Illumetry solution, especially for the education purpose. Jā, tagad pasākt to, kā tieši ir ieguvumi no šī produkta lietošanas izglītības sistēmā. So compared to other virtual reality or augmented reality solutions like the virtual reality headsets, our solution is not providing any isolation of the student or pupils from the teachers, because the content viewing happening through the 3D shutter glasses, as you can see on the photos, but it is transparent, so the teachers can still have the eye contact with the pupils. Jā, viens no labumiem atšķirībā no virtuālās realitātes sevišķi ir tas, ka šādi tipi risinājumi neizolizē skolnieku no skolotāja. Attiecīgi tiek izmantot skolnieks lietot tikai brilles, ja priekšā ir ekrāns, brilles ir caurspīdīgas, un attiecīgi vēl joprojām jūs varat saglabāt acu kontaktu, un joprojām skolnieks, un jūs viņu redzat, kad viņš jūs redz. So also compared to virtual reality headsets, as you can realize that the solution in the glasses is transparent, so it's not no any VR dizziness or motion sickness, which sometimes some people feels based on using the virtual reality headsets.
Jā, vēl atšķirībā no virtuālās realitātes bieži vien lietojot rodas reiboņi un kustību nelabums sanāk. Jā, attiecīgi šajā gadījumā, cik brilles ir caurspīdīgas, viņas šo te efektu nerada, tāpēc, ka realitāte tiek uzsverta, ja tas ienāk jau pašā realitātē, nevis jūs atrodaties kaut kur citur. Also important to mention that the glasses, of course, are wireless and is quite lightweight. It's approximately 90 grams, and it's possible to use with your regular glasses or contact lenses. So it's not limited to using with regular glasses. Jā, pašas brilles ir ļoti vieglas. Viņas ir apmēram 90 grāmi, un viņas var lietot arī ar brillēm un kontaktlēdz. Līdz ar to tas neietekmē studentiem, kādu viņi acu. And also part of our solution, we also developed some special device which called Illumetry Stylus, which provides the possibility to interact with the virtual objects on the screen, not by using the regular mouse, but you can use the stylus, and we will demonstrate how it works during the demonstration. Jā, papildus viņi ir izstrādājuši arī tādu ierabu, ar ko var iedarboties ar ekrānu, un par to būs demonstrācijā vairāk. Also important to mention that, the screen and the display solution, it's actually which provides the possibility to view the 3D content or volumetric content on the display. It's possible to use like the regular display. So in terms of the possibility to use in the schools, it might be used for any regular applications like the Windows applications, Office applications. So not only to demonstrate the 3D content. Jā, bet cik kilometri ekrānu pieslēdz datoriem, te var lietot arī pēc tam izmantojot dažādus citas programmatūras, kas prasa diezgan lielu kapacitāti. Okay. We'll move forward with example of K-12 education application ecosystem, which are growing, and as I mentioned at the beginning, so we have some applications, some example of our application which developed by our team. Some other application is developed by partners and already available to work with Illumetry. Jā, un tagad tālāk mēs apskatīsim dažādas izglītības aplikācijas, kas ir šim risinājumam. Kā iepriekš minēju, dažas ir izstrādājuši viņi, dažas izstrādājuši trešās puses, bet viņas visas ir pieejamas lietotājiem. And it's applications which now already available, so they are covering quite wide range of the K-12 school subjects, starting from geography, physics, math, art, astronomy, and geometry. So it's quite wide range of the classes. And I will go through some of the particular example of applications with a little bit more detailed explanation. Jā, tad šīs lietotnes, lietotā programmas noklāj diezgan daudz dažādus vispārējās izglītības priekšmetus, piemēram, ģeogrāfiju, fiziku, ķīmiju, matemātiku, ģeometriju, mākslu, bioloģiju. Un turpmāk mēs apskatīsim konkrētākus piemērus gan aplikācijām, gan arī konkrēti, kā to pielietot mācību stundās. I will start with the application with the STEAM models. It's consists of more than 500 STEAM models, which split it between different classes and also covering quite wide range of the classes. It's actually applicable for the grades starting from the beginning, from the primary school and until the higher classes in the secondary school. It's developed by our team, and as you can see on some screenshots, it's provide wide range of different subjects. So we will show you also this application. Will show you during the demo. Jā, šī ir aplikācija, ko viņi paši ir izstrādājuši. Tas ir STEM modelis. Viņi ir domāti no 1. līdz 12. klasē. Viņā ir ietverti apmēram 500 STEM modeļi, kuri sadalīti pa klasēm, nosacot diezgan lielu mērogu. Tas ir iekļauts arī Illumetry komplektā, un te var redzēt dažus screenshots no šīs aplikācijas, bet mēs viņu arī apskatīsim nedaudz vēlāk kārtīgāk. Another example of nice application, it's Litar 3D app developed by a company called Leopoly, and it's covering different type of the immersive interactive experience. So the
students can explore more than 18 different themes in the physics, chemistry, math, and go through the more than 160 challenges and activities. Everything, of course, in a 3D mode, in a holographic mode. Jā, tātad vēl viena ļoti laba tāda lietot ir lietēt 3D. Viņi arī domā no 1. līdz 12. klasē noklājot arī dažādus priekšmetus. Viņiem ir 18 tēmas, kurās ir fizika, ķīmija, matemātika, bioloģija un ģeogrāfija. Un kopā viņiem ir arī 160 tādas izpētāmas iekļaujošas scēnas, kuras ir 3D veidotas. Jā. Another interesting application called developed by Varvin Education will also demonstrate how it works on a live demo. It's a little applicable more for the secondary school, starting from grade 6 and until end of the school. It's some sort of the productivity tools which helps kids to learn basic programming skills, especially in 3D design. Jā, tad vēl viens, ko mēs uzskatīsim, ir demonstrācija ar Vārvina izglītības lietotāju programmu. Šī gan ir domāta no 6. līdz 12. klasē. Tas ir produktivitātes rīks, kurā var bērni mācīties programmēšanas pamatus, 3D modelēšanu un plānošanu. Another example, augmented classroom application, which applicable more for the younger students, younger people. It's called augmented classroom. It's applicable for grades starting from the first grade, and provides some nice, interactive lessons for students and to play with the 3D augmented environment. Jā, šī ir augmentētā klase. Viņi ir domāti no 1. līdz 8. klasē, un viņā ir dažādas 3D augmentētās vides, kur bērni var mācīties un apgūt dažādas vielas un situācijas. Okay. It is application developed by ShapeLab. It's a professional application for the 3D artist with possibility to create 3D sculpting models, which more applicable for the more experienced pupils, for the grades starting from the 5th grades, and it provides the possibility to create professional 3D sculpting models on the Lumetri, as you can see here on the screenshot and on the photo. Jā, tad šī ir ShapeLab aplikācija, kas ir vairāk tāda nopietnāka. Viņi ir sākot no 5. klases līdz 12. un tālāk. Šajā programmā var izveidot dažādas skulptūras 3D formātā. Un, jā. Tā ir gan vairāk pieredzējušana, ka mēs var sākt arī mākslas stundās lietot. Another quite interesting example for the younger students, it's for some sort of the introduction of for XR technologies. It provides more than 96 animals with detailed explanation and description for each animal, which split it for 6 spaces, and young students can play and compare different real sizes of each animal. It's developed by a company Play Curio. Jā, šī ir Play Curio izstrādāta aplikācija, kurā ir labi iepazīšanās ar XR rīkiem. Tajā ir iespēja apskatīt 96 dažādus dzīvniekus ar aprakstiem, un viņus izpētīt, saprast viņiem vairāk un iemācīties. Okay. And another application is developed also by our team called Voxel Pointer. So it provides some quite nice application which provides brings the world of the pixel arts to life. So you can play with nice 3D, create such nice models in a 3D environment. Jā, šis ir Voxel Pointer aplikācija, domāta no 1. līdz 12. vairāk, ka viņi ar tā iespējams ir izveidot dažādu pikseļu mākslas darbus. And more, I would say, professional, more application. It's for the
10, 11, 12th grade and for the university developed by our partner from USA Glass company. It's an application which provides the possibility to see in a volumetric mode on Illumetry different type of the MRI scans, CT scans, or to play with volumetric imagery and microscopy. And also they covering some several curriculums like the neuroscience, anatomy, or animal science. Jā, šī ir jau tāda nopietnāka, kas jau domāta 10. un augstākām klasēm. Šī aplikācija lietot ļauj caur ilumetriju apskatīt vizualizēt dažādus rengenus, datortomogrāfijas, magnētiskās rezonances. Tāpat arī ir iespēja mācīties par neirozinātni, anatomiju un dzīvniekiem un ekoloģiju. Okay. Also, we are providing some application which called the cut viewer. So it provides the possibility to use the Illumetry for the process of the 3D design. So some schools already start using quite actively 3D printers. So it provides the possibility to, after creation of the 3D design of some models, you can see in a volumetric mode this design on Illumetry before before sending the model to the 3D print. Jā, tad arī ir iespēja lietot kādu skatītāju viewer lietotni. Tā ir iespēja modelēt 3D dažādas modeļus, un pirms to 3D modeļu printēšanas ārā viņus ir iespējams labāk apskatīt, izveidot un izstrādāt. Okay, so yeah, here is just a demonstration of this possible to use like the end-to-end solution so for the virtual prototyping. Jā, te var apskatīt to procesu, tātad no sākuma tiek izstrādāts modelis, tad viņi var apskatīt Illumetrijā 3D augmentētajā vidē, saprast, vai viss kārtībā pirms tiek printēts ārā uz šī 3D printera. So it's I shortly mentioned, so the default kit of our solution consists of the display itself, which provides the possibility to view the 3D content and wireless 3D glasses, and the stylus, which provides the possibility to interact with the objects on the screen. Jā, šeit var redzēt, ka ietilpst komplektā, tur bija displejs, attiecīgi visi nepieciešamie vadi, 3D bezvadu brilles un arī šis ierbols, ar ko pēc tam iedarboties ekrānā. We will not stay on in details on the technical specification, but in case you have any questions, and you can learn this after the presentation. Jā, tā viņš parādīja atteikto specifikāciju, bet mēs neiedzināsimies pārāk, lai nekavētu laiku, bet, ja jums ir interesi, to pēc tam var paskatīties. And just to mention that it's in terms of the requirements for the PC itself, it's not something, say high we are not providing any quite high requirements for the PC to connect and to work with the Illumetry display. Jā, un tad attiecīgi, ja mēs skatāmies uz tehniskajām specifikāciju, kas ir nepieciešama datoram, kuram pieslēgtā nav pārāk augsta, līdz ar to ir iespējams nodrošināt. It's actually, this is what I would like to share during the presentation. We also plan to start the live demo, but we can also come back, after the demo to some questions which we received before the webinar. Okay, so I think we can move forward with the demo. Jā, no Vladimira puses tad arī ir viss, ko viņš vēlēs pastāstīt. Tagad mēs pārēsim uz demo un tad atbildēsim gan uz tiem jautājumiem, kurus jūs iesūtījāt iepriekš, gan arī viņiem jums vēl kādi jautājumi. Okay, thank you. Thank you, Vladimir. Thank you very much. Yeah. Hello, everyone. Sveiki, prieks visus redzēt. Nice to meet all of you. Yeah, thanks for spotlighting the video. So let's begin with a short explanation of how technology works, and let's start just with the visual effects and how 3D looks like on the display. Jā, šeit tad sākam ar to, kā parādam, kā tehnoloģija strādā, un te var redzēt, kā tas izskatās realitātē. Ir pievienots iPhone arī speciāli ierīci, lai jūs varētu to piedzīvot dzīvē.
yeah, I hope that you see how the 3D object looks like, and it remains stable from all sides when I move my camera. And just to understand how it may look like on just a normal screen, I will switch off the tracking. And that's like the normal PC, the normal display. Tad pirms tam jūs redzējāt, kāds izstāsts kopā ar šo efektu, ko nodrošina šīs brilles, un pēc tam uz brīdī tika izslēgts ārā, lai es redzētu, kā izstāst parastais ekrāns. Attiecīgi, šajā gadījumā, kad ir pieslēgts klāt brilles un kustību sensori, attiecīgi var sakot līdzi šim objekts pielāgojas tajā vietā, kuru jūs tieši skatāties. And we can not only examine the 3D model, but we can interact with that using our stylus, with which you can just grab the object you want, place it anywhere on the screen plane, or rotate under any angle you want. Jā, tad var tikai skatīties, bet arī iedarboties ar šiem šajā gadījumā šis emocijas, bet varbūt arī ķermeņa uzbūve, un attiecīgi izmantojot šo irbūvi, var paņemt, izjaukt, salikt apakaļ un iedarboties, un šeit parāda, kā tas izskatās. And you can use more than one stylus simultaneously. Var lietot vairāk par vienu irbūvi vienlaikus. Let's continue with the basic application we call STEM model pack that contains 400 plus 3D model in different subjects: chemistry, biology, physics, geometry, astronomy, and some Leonardo da Vinci models. Tagad mēs atgriezīsimies pie tā, ko pašā sākumā saucām par STEM modeli, kurā ir dažādi šie priekšmeti, un tad iziesim viņiem cauri un parādīsim. Šis ir bioloģija. And thanks to our technology, all the old hard and complementary all hard subjects could be easily understandable when students can engage in the process of education by examining 3D models. Pateicoties tehnoloģijai, attiecīgi studentiem ir vieglāk izprast sarežģītu saturu. Šajā viņi var iedarboties ar 3D objektiem, tos kārtīgi izpētīt, saprast, izskatīt un tādā veidā arī labāk apgūstot un izprotot konkrēto lietu. And as you can see, library is organized by subjects. It could be also organized by exact levels, and it comes with methodic materials for teachers that allow you to easily integrate it into your educational process. Jā, tātad šobrīd saturs ir izveidots pēc tēmām, bet to var arī sakārtot pēc sarežģītības līmeņiem, un tāpat arī ir pieejami materiāli skolotājiem, lai būtu vieglāk integrēt to mācību vielā. Nākamā mēs ejam uz fiziku. And some models contain different views and slices, so students can examine it from all sides. Jā, even inside. Jā, dažādi moduļi var arī saturēt dažādus skatu punktus un daudzumu, lai attiecīgi studenti varētu iziet cauri, izpētīt konkrēto lietu gan no ārpus, gan no iekšpuses kārtīgāk. Some historical model created by Leonardo da Vinci. Tas ir no Da Vinci moduļa, kur var apskatīt dažādas no šiem izgudrojumiem. At least half of the models are animated, and if it's not enough for your educational process, we're still uploading new models each month, and we also have a model viewer that allows you to upload the models you want and demonstrate to your students. Jā, apmēram puse no moduļiem ir animēti. Viņi arī regulāri turpina papildināt šo saturu, kā arī jums ir iespēja augšupielādēt savus moduļus, ko var izmantot stundās un arī apskatīt līdzīgā veidā.
it could be either created in some 3D model application, 3D modeling application, or downloaded from Sketchfab or other 3D library. Jā, to var izveidot kādā no 3D modelēšanas vietnēm, vai arī var no lejupielādot no SketchUp vai līdzīgām lietotnēm. And software supports lots of popular file formats like OBJ, FBX, STL, Ply, Dia, etc. Jā, programma atbalsta populārākos formātus. Tam bija priekšstats. When it's uploaded, it comes to the library and could be examined or see with an exploded view in details, or cut it by plane, and you can use styluses there to rotate the model or to rotate the plane. Tad, kad tas ir augšupielādēts, to var apskatīt, to var arī sadalīt pa planībai daļām, kā jūs redzējāt, kā māja izjaucās, un arī sadalīt pa līmeņiem, un pēc tam izmantot irbuli, lai arī, piemēram, atdalītu vai griezt un skatītos apkārt. Šos līmeņus ideāli noder tieši dažādiem projektēšanai. So if model supports it, it could be dismantled in parts. Let's say it might be some class where you examine some engine, so you can dismantle this engine in parts or combine again. Jā, modelītus ir atļauts, to var arī izjaukt, ja tas ir programmā jau veidojot pieļaujams. Attiecīgi, piemēram, mācoties par tā vairāk tehniskā lieta par motoru uzbūvi, to ir, piemēram, iespējams izjaukt un apskatīt, kā tas viss saliekās kopā. Or if you want to create something more, just a viewing, we have an application called Warvin, and Vladimir already presented it during his speech. Here is like simplified Unity 3D engine for kids with a Scratch type of logic, visual logic, the teachers or students can use to create their own projects. Šeit ir, mēs apskatām to Vārvina programmu, ko iepriekšā minēja Vladimirs, un viņu var izmantot gan skolotāji, gan studenti, lai viņš ir bāzēts uz Scratch, kas ir bloku veida programmēšana. Here you can add or even upload your models, add some logics. I will show it a little bit later. Let's just start with something simple and create maybe some copy of these balls. You can play with. Tad jā, var augšupielādēt savus modeļus vai izmantot šobrīd un pēc tam likt nākamās loģiskas darbības. So for example, you can grab the objects with stylus Piemēram, and move them all around the screen plane. Jā, ar irbuli objektu un grozīt viņu apkārt. Or let's imagine you are a history teacher and you want to show some important cultural monuments. So you can create some basic scene, upload this object and create a simple quiz for your kids. Piemēram, gadījumā, ja vēstures skolotājs vēlas parādīt kādu vēstures notikumu vai objektu, tad to ir vienkāršotā veidā iespējams augšupielādēt. Šeit parādīt bērniem scēnu un arī izveidot viņiem testu. For example, we added some objects from different cultures, let's say antique or Roman Empire. Piemēram, pievienojot dažādus objektus no dažādām pasaules seno laiku kultūrām, piemēram, no Romas, tos izstāst no dažādiem. Create some simple quiz with them. Un izveidojot vienkāršu testu viņiem. So it will be very engaging to kids to play or talk to Venus or let's say Julius Caesar. Jā, kā redzēt, apakšā ir arī tekstiņš attiecīgi
klāt pienākot ar viņiem iedarbojoties ar šiem te tēliem. Šajā gadījumā ir uzlikts, ka viņi var runāt ar konkrētajiem. And the models here are also grabbable, so you can see and examine them in details and place it anywhere on the screen. Jā, un viss šeit priekšmets ir kustinām, līdz ar to viņas var pievilkt kustinās un apskatīt detalizētā līmenī, izpētot katru no tām daļas. Any questions? Maybe we can stop for a while and describe some details, provide some more details. Varbūt kādam jau ir kādi jautājumi par šo, kā tas strādā, vai kādām tieši konkrētām pielietošanas veidiem, ja mēs varam skatīties detalizētāk. Seems are currently not. Okay. Well, let's continue then. What else I would like to show is our creativity pack, and starting with something more simple. Parādīs radošumu, creativity. That's a voxel paint and very popular at the moment. You know this Minecraft game, and kids are crazy about it. So here they can create their own model made of simple blocks. Tas līdzīgi kā Minecraft, šeit viņi var izveidot modeļus no blokiem, kas bērniem ir ļoti pazīstama, šobrīd ļoti populāra darbošanās spēle. Again, you can choose any color you want, erase blocks and add a new one, and then replay it or upload to some other application or even to application I previously presented. Jā, šeit ir izstrādāts. To create some lesson with their beautiful, tiny sorry. Characters, yeah, sure. Jā, šeit ir iespēja pielāgot dažādas krāsas, formas, izdzēs, ierakstīt, bez tam augšu pielādēt arī, piemēram, programmēt krāsas. Mēs skatījāmies, kā to var izmantot. Viens no veidiem ir izveidojot arī nelielu tēlu šajā programmā un pēc tam iedarbojoties ar tiem skolniekiem un parādot tos. And here is more experienced tool. You can work with mesh and create some professional 3D models. Let's upload some. Jā, šeit ir līdzīgi, kā darbojoties ar skulptūrām, ir iespēja izveidot dažādas 3D skulptūra modeļus. Tas jau ir vairāk profesionālākā veidā. Tomēr tas ļauj apgūt arī telpiskumu. Un tā parādīs piemēru. Yeah, so we can, for example, have some templates we can play with. So we can easily change the form. Ja te ir templates, var mainīt pēc tam formu, pielāgot un izveidot paši savus 3D modeļus. 1 second, please. Also, for this application, it's also possible, I would add that it's possible to use simultaneously several styles. So it's possible for by one stylus you can just to take the model, and another can play with to change the different shapes. Jā, cik var iedarboties ar vairākiem ierbļiem, attiecīgi pie tā var strādāt vairāk cilvēki. I think we can also go through the questions already sent in before that. Yeah. So I would like maybe just also shortly mention that it's also, well, it's a good way to demonstrate, but it's better to try and to test the Illumetry in real life. So we have the screen in Latvia. So in case somebody and some schools would be interesting to feel and to try this, it's I think possible to discuss and to organize some live demonstration, right? Yeah. Yes.
Jā, kā Vadams minēja, viens ir, protams, skatīties, kā tas izstāsta demonstrācijā, un otrs tiešām ir to labāk ir pamēģināt dzīvē paskatīties, un kā es iepriekš minēju, iespēja pieteikties demonstrācijām un tiešām pašiem iztestēt, saprast, kā tas strādā, jo, protams, šeit ir tik daudz, cik mēs varam parādīt, kamēr klātienes demonstrācijā, protams, šo te var kārtīgāk iziet cauri un apskatīt. Okay. And I can maybe come back to the questions which we received before the call, so maybe shortly comment. So maybe some of them already was slightly, I would say, clarified during the presentation. But let me come back. So first question was, can XR be used in the kindergartens and first grades? If yes, how? So I will maybe translate the question first. Please. Jā, tad pirmais jautājums, pirms, protams, sākumā sūtām sēdzot jautājumus, un tad bija vairāk jautājumu. Pirmais no tiem ir par to, vai šo tehnoloģiju vēl lietot bērndārzos, un arī bija jautājums par sākuma skolām, un jā, tad kā? Actually, Pavel just launched a nice example of the applications for kindergarten, but I will, in a parallel, while Pavel is showing, I will shortly comment. So, to our understanding that not all XR technologies would apply for to kindergarten. For example, different type of the VR headsets might cause, as we discussed, motion sickness, especially for the younger pupils. Tad, jā, šis ir viens no veidiem, jā, paspēju kolēģis uzlikt, kā lietot arī jaunākiem bērniem. Kamēr parādīs demonstrācijā pašu programmu, tikmēr arī Vladimirs pastāstīs paralēli, bet viens no tādiem labumiem ir tas, ka, piemēram, bērndārzos jaunākām klasēm brilles varētu nebūt, virtuālās realitātes brilles nevarētu būt piemērotas, jo tās var radīt nelabu dušu un rēpoņus. And as for, our solution, like holographic solutions or augmented reality solution like we develop, so it's, not isolated when the younger people using the 3D shutter glasses. And so it's it's a way, and so we have some examples like we're demonstrating with this example of nice dinosaurs, so you can play and compare, so it's possible, to use even for the kindergarten. Jā, tātad, lietojot šī tehnoloģijas, tad bērniem nerodās šīs te rēboņi un cik šis ir papildinātā realitāte, kur skatās brillēs. Attiecīgi, tad viņiem ir vieglāk spēlēties apkārt, un, piemēram, šeit var redzēt gan salīdzināja, gan informācija par dažādiem cilvēkiem, ir gan arī salīdzināja tos izmērus un kā viņi izskatās un tādā veidā mācoties. Second question was about what are the possibilities for using the XR in language subjects. Jā, nākamais jautājums bija par to, kā šī tehnoloģija var lietot valodu apguvē. Okay, so as we discussed in the beginning of the presentation, so overall, augmented reality or virtual reality or even extended reality technologies provide, let's say, a more immersive experience for the pupils and students, which leads to higher scores and better learning. Okay, let me maybe finish the whole answer. Yeah, and as for language subjects, it might be the different type of education applications, which might allow pupils to talk with the virtual characters. So, for example, our company here in Cyprus, we work with Science Center of Excellence as a partner here in Cyprus, which leading one of the EU-funded educational projects called XR for ED. And one of the XR applications they developed as a part of this project is to provide the possibility to talk with a virtual character in augmented reality in online. So it uses voice-to-chat technology via ChatGPT to provide some answers in online. So it's already support several European languages, and it might be, it might be a great example of XR application which might be used for the learning, to learn language subjects. Yeah. Tātad, jā, pirmā žakārtot uzsvēra to, ka tas palīdz jebkurā priekšmetā noturēt labāk apgūt vielu un ilgāk atcerēties to, ko iemācījies. Tad arī viņš runāja, ka viena no tām iespējām ir runāšana šiem te virtuālajiem tēliem, un arī minēja pilotprogrammu, ko viņi kopā ar Kipras universitāti šobrīd strādā. Līdzīgi kā komunicējot ar ChatGPT, kas šobrīd ienāk arī
skolās un skolnieku dzīvēs. Līdzīgi pielietošana arī šeit varētu būt, kad mācoties valodu, viņi var mācīties sarunāties ar šiem te virtuālajiem tēliem, kuri tad saprastu no valodas, no runā notiskā uz tekstu un atbildētu tālāk, un tādā veidā iedarbojoties. Šeit gan ir vēl pilotu programma, kur tiek šobrīd pie kuras tiek strādāts. Okay, and the third question was, well, in which subjects could XR be used and where can teachers get materials? I think we slightly covered this question, but I would also shortly clarify. Yes. So, tad nākamais jautājums ir par to, kādos priekšmetos var lietot šo tehnoloģiju, kur vērtus materiālus. Nedaudz jau pie tā mēs pieskārāmies, bet mēs pastāstīs vēl nedaudz vairāk un plašāk. So yeah, XR technologies might be used in almost all STEAM education classes, including language subject, like just previously mentioned. So, for example, as I mentioned, we already have some examples in particular applications covering some topics like geography, physics, chemistry, or astronomy, and many more to come. So, as for materials, I would suggest maybe getting some materials from the publications office of the European Union. So, for example, in 2023, extended reality report, which covering health and education topics was published. So I think we can share right after the webinar some link for this report, and it's more than, as I remember right, more than 200 pages, which covering also using of XR technology in education. So it might be useful. Yeah, Tātad būtībā visās STEM klasēs, šajā gadījumā arī mākslā un ar komunikāciju saistītajās lietās. Piemērs jau arī iepriekš minējām, tā ir geogrāfija, ķīmija, fizika, māksla, valodā arī piemēru minējām. Tāpat arī tika minēts, ka nesen Eiropas Savienība izlaida pētījumu ar materiāliem, kuru mēs tam varam padalīties ar linkiem, kas jums varētu arī būt interesanti paskatīties un izlasīt. Tas ir tieši ar XR lietošanu saistīts. And maybe, just to complement regarding the, different subjects and, regarding the medicine, so you can see now the Pavel is demonstrating is some nice example of the applications which provide the possibility to learn a little bit more, in immersive way, to learn the different type of the medicine subjects. Jā, te, piemēram, var apskatīt cilvēku bioloģiju, šobrīd gan medicīnā, gan arī mācoties par cilvēku ķermeni, anatomiju, var redzēt, kā apskatīt orgānus, izjaut viņus, salikt kopā un izpētīt kārtīgi. Tas, ko es arī so it's a good example of the anatomy education classes. Okay, and last question which you received before the webinar it's actually two quite similar questions. First one was how usage of these technologies will develop skills that will be needed in the future workforce, and second one, which quite similar, why will these skills be needed in the future workforce? Jā, tad nākamā viens no vēl jautājumiem, ko mēs saņēmām, bija par to, kā šīs tehnoloģijas palīdzēs apgūt prasmes, kas ir nepieciešams nākotnes darba tirgos un kādas tās prasmes arī ir būtībā. Okay, so I think it's really good question because it's the using of the immersive technologies and the knowing of the immersive technologies might be helpful, and overall, so during the, I would say, last decades, so virtual reality, augmented reality, or extended reality technologies have developed, I would say, quite rapidly, and now already become a serious part of some sort of the must-to-know technologies. And there are plenty of examples from, I would say, any large of the corporations to small startups who are already using XR technologies in the production process, like the fault predictions, some different type of the collaboration projects, architecture, you name it. And overall, such technologies are currently combined under the term called metaverse, which sometimes sounds like already like the buzzword, but in reality it covers combination of the technologies and solutions which are already in use in a lot of different organizations and industries.
So therefore, using of XR technology will benefit people's in future and might be help them to some areas of the professional interest and to choose future professions. Jā, tātad apkopojot teikto, tātad jau pēdējo 10 laikā visus VRs, virtuālā realitāte, papildināta pašām realitāte ļoti strauji attīstījusies, ienākusi gan mācībās, gan arī darba tirgu. Tās būtībā kļuvusi šobrīd par tehnoloģijām, kas ir vienkārši jāmāk un kuras arī būs jāmāk, nākotnē būs jālieto bērniem, kuri pēc tam ieies pēc pāris gadiem darba tirgu, tā būs viņu ikdienas strādāt šeit, un jau šobrīd ir vairāki uzņēmumi, šeit gan jaunie uzņēmumi pārsvarā, kas strādā augmentētajā realitātē, papildinātajā realitātē, paplašinātajā realitātē, virtuālajā realitātē, kur viņi sadarbojas, veido dažādus projektus, strādā un arī, piemēram, tik pieminēts vārds metavērs, ko mēs pēdējā laikā ļoti daudz dzirdam, bet patiesībā jau pietiekoši daudz uzņēmumu tiešām arī tur strādā. Tas nav tikai tāda nākotnes lieta, ko mēs varbūt kādreiz darīsim, bet jau šobrīd vairāk uzņēmumi darbojas tajā un lieto šo metavērsu, kas ir būtībā apvienojums ar šīm visām lietām. Līdz ar to tas būs tā kā ļoti nepieciešama lieta, gan mācēties tāpieties, gan viņā strādāt, gan jau pierast pie tāda tipa tehnoloģijiem. Well, that's it regarding the questions which we received before the webinar. So I see that we're slightly running out of time, so we can we can cover some other questions, or we can try to clarify it in offline as it would be. I see one more question, which is about maybe is there any story from a school that has implemented this, and maybe there are some kind of reflection and feedback from them. Vēl viens jautājums, ko es uzdevu, ko es ir iesūtījis nesen, ir tieši kāds stāsts no skolas un kāda rīki tur tik lietoti un kāds ir bijis viņu atsauksmes un tas ieviešanas process. Yeah, maybe you can share like one school story should be enough. Yeah, we are quite actively cooperating with some schools. Also, we are working in partnership with Pascal Education, who is some private schools here in Cyprus. We also participated some kids events. It was called the Youth Tech Fest in November 2023. It was event for the all schools of in Cyprus. And there was plenty of pupils from all across the Cyprus, and they will provide the possibility to play and to test the telemetry and talk with a lot of teachers and everybody who is working and testing different type of the applications was really impressed. The reality of all the pupils who testing and wearing the glasses and see the picture in reality, all of them trying to actually grab because it feels like the real objects. So it's quite active cooperations and engagement with the schools, and we received a lot of, say, positive feedbacks from any type of the cooperations with some schools. Jā, tātad, lai mēs pastāstītu par tādu plašāku pieredzi, ko viņiem ir uzņēmuši arī aktīvi strādājot Kiprā ar vietējām skolām un Kipras universitāti, kur viņi vairākas reizes arī tikšies ar skolām un parādījuši šos produktus. Viņš arī minēja, ka lietojot šos gan skolotāji ir mēģinājuši paņemt dažādus šos priekšmetus, jo viņi liekas tiešām tik ļoti reāli. Lielākoties vienmēr atsauksmes bijis ļoti pozitīvas no skolām, bet viņi arī paralēli strādā gan ar tiem, kas jau šobrīd lieto un ir ieviešuši, un pārsvarā atsauksmes ir ļoti labas. Jā, es skatos, ka ir kādi vēl jautājumi čatā, bet tie jau ir atbildējuši par demonstrācijām. Ir tā, ka demonstrācijas var aizņemt no 1 līdz 3 stundām, atkarībā vai ir tikai skolotājiem, vai ir arī bērniem piedalās. Tāpat arī, cik daudz klases tiek pieteiktas. Varbūt vēl ir kāds jautājums par cenām, un par ilometriju cenām mēs varam jums nosūtīt pēc tam informāciju gan par moduļiem, gan par tādām
vai kāda no Latvijas skolām pielieto šīs tehnoloģijas, tieši šo specifisko vēl ne, ir vairākas izrādījuši interesi, bet Latvijā ir vairākas skolas, kas lieto papildināto realitāti un arī virtuālo realitāti, tā kā tas arī ir Latvijā pieejams šobrīd un tiek izmantots aktīvi mācību vielu apguvē. And yeah, I would also like to add that not only schools, but some universities using our technology. For example, you can see application created by University of Mons in Belgium, and they use it for their students, for their own students, for anatomy of insects. Jā, tāpat arī Pāvils minēja, ka šo izmanto ne tikai skolas, bet arī tās tos izmanto arī universitātes. Piemēram, šo aplikāciju radīja Beļģijas universitāte Mansona, ja pareizi sapratu, un tā tika izmantot tam, lai varētu pētīt dažādus insektus. Tiem mācīties. Varbūt ir vēl kādi jautājumi, mums jau laiks iet uz beigām, mums jau esam nedaudz pāri. Ja jums droši to rakstiet čatā, ja nē, tad droši jūs varat arī pēc tam mums atrakstīt un dot ziņu, ja ir kādi konkrēti jautājumi, ko jūs gribētu uzdot, mēs varam nodot arī tālāk vai atbildētu. Yeah, it looks like that we have answered most of the questions already. Okay. I did encourage to send in some more questions and afterwards, after. We will be happy, of course, to clarify in case there will be any other questions. So we'll be happy to clarify, of course. Yes. Yes. Yeah, and thank you all. Thank you both for participating. It was very lovely and to get some more information from you and yeah. Un paldies jums arī visiem dalībniekiem. Ceru, ka bija interesanti un noderēja. Un jā, ja tiešām kādi jautājumi, tad droši rakstiet, jautājiet, un arī Ilometra eksperti teica, ka ja ir kādi precizējumi, viņi būs priecīgi atbildēt un par to paskaidrot. So, thank you very much. So yeah, welcome. We hope it was interesting. Yeah. Paldies. Yeah. Thank you. Thank you.